Re, viss ēters ir te! Kameramūzikas koncertā portreti Oskars Bakunovs un Tomāzo Pratola Lielajā ģildē klausītājiem bija iespēja iepazīties ar diviem spilgtiem duetiem. Koncerta pirmajā daļā savu veiklību un muzikālo lidojumu demonstrēja Latvijas Nacionālā simfoniskā orķestra kontrabasa grupas koncertmeistars Oskars Bakunovs un pianists Rihards Plešānovs. Ceru, ka mums izdevās parādīt kaut kādas tādas čehu muzikas, tādas kolorītas tautu muzikas ieviešanas un gan arī akadēmiskās muzikas. Esam nospēlējuši 5 koncertus tādā ciklā kontrabas un kameru muzika Čehijas ainavas. Un tad, par cik arī Andris Dzenits ir šī brīža Latvijas Nacionālā simfoniskā orķestra tā kā rezidējušais komponists, tad nolēmām arī viņa opusu atskaņot. Koncertu programmā iekļauti 2 Andra Dzenīša laikmetīgās mūzikas skaņdarbi – Tērauds un koks kontrabasam un klavierēm, bet otrajā daļā – Kalī Jantra flautai un klavierēm. Tas ir tāds, jāsaka, instruments, kuram nav tas repertoārs solo skaņdarbi varbūt tik ļoti plašs. Tas tembrs es meklēju un krāsu, vairāk tāds tieši pētot tajā krāsu virzienā un savas asociācijas ar šo te materiālu krāsu un arī skaņu krāsu. Otrajā daļā ir skaņdarbs flautai, tāds no mana perioda, ka man interesēja vairāk tāda indiešu un sanskrita un jogas kultūra. Koncertu otrajā daļā skatītājs pārsteidz ekspresīvi spilgtā pianista Agnes Egliņa un itāļu flautists Tomāzo Pratola, kurš jau 4. Gadu ir Latvijas Nacionālā simfoniskā orķestra flautu grupas koncertmeistars. Mēs mēģinājām procesā noteikti nerunājām ļoti daudz, kā mēs vēlamies spēlēt, bet mēs klausījāmies viens otru ar ausīm un centāmies runāt ar mūzikas skaņām. Mēs vienojāmies, ka šāds repertuārs varētu būt laba izvēle, ko atskaņot šeit Latvijā. Tas piestāv manam spēles stilam, mūsu duetam un varētu sniegt labu rezultātu. Tas arī veido lielu daļu slavena flautas repertuāra franču spēles tradīciju. Un tā ir vienkārši skaista mūzika, kas ļāva apvienot latviešu, itāļu un franču muzikālās kultūras. Vispār ļoti labs cikls, tas pirmo reizi bija, ka tie koncertmeisteri tādi, kas spēlē kā koncertmeisteri, viņiem solo koncerti. Ļoti skaista programma. Tam pat vajadzētu notikt biežāk, jo tad mēs beidzot ieraugam, kādi viņi ir mūziķi. Oskara Bakunova gadījumā tur ir tāda dabiska muzikalitāte, lai katrs čelis tā spēlētu. Ārkārtīgi spilgti izpaudās šovakar tieši otrais duets kā duets. Gan kā duets, gan katrs kā atsevišķais mūziķis. Tāds duets, kas pirmo reizi spēlēja kopā, bet tā kā viens otram būtu vispār radīti. Anita Lesīte, Sandrs Pols, Latvijas televīzija.